Sveiki! Baterēki, nē, stulbis gan. Sveiki šajā burvīgajā saulainajā dieniņā. No YouTuberistes, kā mani tur vīriņš nosauca, sektantes, no sektantes ar veļuku, vai no ezers šodien izskatās vārens, skaists, zils. Jau šodien man atbrauks jaunais ritens, velosipēds mans ritenītis, jaunais mana cubīte mana atbrauks, cubucīte, pro kaut kāda tur, skaistulīte zaļā man atbrauks. Cerams, ka rāmīts nebūs par augstu, ka man būs viegli nokāpt un viss būs labi. Jā, šodien ir zaļā ceturtdiena, tīrības dieniņa. Braucot, izdomāju, ka citi atstāja kaut ko slikto pie kokiem, bet es, arī koks, bet es uzkāpju pēc darba uz šī celma. Viņš ir tāds kā sirsniņas formiņā. Es uzkāpju uz šī celma un viņam atstāju savu, kas man dienā ir bijis, grūtumus, savus darba grūtumus es atstāju šim celmam. Jā, tā es izdomāju. Un tiešām es aizbraucu mājās un es jūtos tā viegli un skaisti. Jā, redz, kā izskatās, ka es pat stāvu uz akmens, cik skaisti. Vien īsā diena. Jā, nedrīkst vēl ballēt. Vēl ballēt nedrīkst, vēl ir gavēnis. Bet pilnīgi gribās, jo ir tik silti. Pilnīgi ir karsti. Es pat varbūt pasauļošos. Jā. 28. marts un ir karsti, ļoti karsti. Mušas uz logiem šodien bija, taurentiņi lido. Kas vēl tāds mani priecē? Jā, kaut kas man ir apbēdina, drusku pajuka mani plāniņi, bet tas jau notiek jau otro reizi, tā ka es jau esmu pieradusi. Un es nemaz nepārdzīvoju, kā notiek, tā notiek. Viss, kas notiek, notiek uz labu. Atstāsim to visu celmam. Jā, interesanti, cik gadu ir bijis šim kokam. Jā, šito virpuļu viesuli viņš nepārdzīvoja, nabadzīņš. Bet viduslaikam bija jau vispūvis sanāk. Bet tiem netika nekas liepiņām. Tās ir manas liepiņas. Es ēdu tos pumpurus. Katru pavasari es ēdu liepu pumpurus. Jā, 5 gadus jau ēdu. Viņi ļoti tādi forši, tādi kā puņķieši. Šitie te arī maniem bērniem garšo. Nevaru saķert to masumu. Pagaršošu. Tik garšīgi. Tādi, nezinu, kā var izskaidrot. Tādi puņķveidīgi. Tādi, baigi garšīgi. Vispār nav rūgti, saldi. Iesaku visiem nogaršot. Ļoti garšīgi. Jā, jau apēdu kā tāda stirna pumpurus. Ļoti labi. Tā, es šodien plānoju sakurināt pirti. Un jāpakārto māju atkal. Čau!